Re, viss ēters ir te! Topošās Māra Kučinska valdības partneri saskaņojuši nostāju par veicamo darbu deklarāciju un procedūras lēmumu pieņemšanai koalīcijā. Šodien atrisināts arī pēdējais strīds, kā labāk formulēt Latvijas noraidošo attieksmi pret papildu patvērumu meklētāju uzņemšanu. Turpina Andris Lācars. Pirms ceturtdien paredzētā balsojuma Saeimā topošajai valdības koalīcijai tagad ir gatavs deklarācijas projekts. Pēdējās dienās lielākās domstarpības izraisīja īsto vārdu meklējumi, lai nepārāk asi, taču nepārprotam paziņot, ka Māra Kučinska vadītā valdība, saņemot uzticības mandātu, cik vien iespējams iebildīs pret papildu patvērumu meklētāju uzņemšanu. Respektējam līdzinējos pieņemtos lēmumus, bet... Mēs neuzskatām, ka Latvija šobrīd var uzņemt papildu skaitu, kurš kaut kādā ziņā izņemot gadījumus, kad mēs paši tam brīvprātīgi piekrītam. Kučinskis atzina, ka kopumā valdības deklarācijas projektu var vērtēt apmierinoši, tajā kā pirmā prioritāte nosaukta tautsaimniecības stiprināšana, tāpat arī reformas izglītībā, zinātnē un pārkārtojuma veselības aprūpē. Par prioritātēm atzīta valsts drošība un nacionālā identitāte, kā arī demogrāfiskās situācijas uzlabošana. To jāpavada ģimenes dzīves kvalitātes celšanai un sociālajam nodrošinājumam. Gan no partneriem, gan no organizācijām ārpusē visu laiku bija vēlēšanās arī ieraudzīt sev tieši šajā deklarācijā, bet tai pašā laikā viņu nav, tas nav mainījis būtību pašai deklarācijai, jo ļoti viegli arī pēc skatoties katru sadaļu, kas karam ir jādara, ārkārtīgi viegli izšifrējas galvenie uzdevumi katram ministram. Kučinskis cer, ka viņa valdības laikā tiks mazināts koalīcijas padomes svars. Koalīcijas sadarbības līgums pamata lēmumu pieņemšanu paredzēs ministra kabineta komitejā un kabineta sēdē. Koalīcijas padomes ziņā palika tikai politiskas izšķiršanās tādās situācijās, kuras var atzīt par ārkārtējām. Andris Lācars, Dainis Lācis, Latvijas televīzija.